Kas šī par kompāniju vispār ir, kas tas nāk? Tas ir izstādāšana, izstādē? Jā, nu, kas jūs tas ir? Mēs esam akadēmijas, mākslas akadēmijas spēlnieki. Pirmais līdz ceturtais kurs. Un tā ir pirmā jā. Kopā? Jā, pirmā. Vispār pirmā tā kā izstādē. Bet īsti nezinu, kam tā ideja radās, man liekas, tai pašai Ievai. Radās tādu uzņēmību. Uzņēmīgi būtni, mēs te visi piekritām, un tas ir baigi labais iemesls, lai saņemtos un uztaisīt darbus tādu izstādi, jo ikdienā parasti ir baigais slinkums. Nu, kā jau vienmēr, visā tas 101 iemesls, lai nestrādā. Vai nav nožūs, man liekas, tas vasks. Nāk. Tu neaiztiet, Vitam, viņš baigi labais iešādi. Šik. Tu visu apvēr... Mārce, tu visu viņu apulēs, viņš nebūs vairāk. Nē, nē, apulē, viņš tieši uzirdina, viņš kā akmens paliek. Nu, ja tā ir riktīgi galodīt. Es viņu vajadzētu pašā vietu likt. Jā,
Ko? To varēja ņemt? A, kāpēc tu neņēmi? A, tāpēc, ka mēs gribējām tādus labus vīnus. Šitie ir labi? Jā. Tā ir eja pa krustei, tā ir eja pa debesīm.
tā ir eļa uz jūras, tā ir eļa mums varbūt vienam uz otru. Un ir prieks redzēt tik daudz jaunu skaistu seju, mākslinieku vietā. Un ir prieks redzēt tik daudz atsaucīgu cilvēku, kas šodien ir ieradušies visu tās atklāšanu. Tas visā gārķina patiešām, ka šeit tik sacīts, atgādina senos laikus, ja kas ir apvesta leģendām, un arī šis te šeit, šī zāle, un arī ārā, ka tā kā šeit ir glasbīs, tas ir jauni autori, kas ir pašā mākslas ceļa sākumā, nu, tas ir brīnišķīgi, ka tas notiek tieši šajā vietā, ka tad ceļa sākums ir ļoti labs. Un es varu gribēt novēlēt, lai šī te pirmā izstāde, lai ir pirmais nelielais panākums jūsu grūtai smagajā mākslinieku mūžā. Šis ir pirmais solis, un tas ir ļoti zīmīgi, ka tieši ar jaunajiem māksliniekiem gan krustēja, gan doma klostē pagalbs atkal sāk sakārtoties, atkal sāk iegūt savu ekspozīcijas vietu, un es domāju, ka šis iesākums sadarbībai ar Mākslas akadēmiju varētu būt vēl simboliskāks. Gan mākslas vēsturnieces, kā ekspozīcijas un idejas autores, Ievas personā sadarbībā ar jaunajiem māksliniekiem, gan arī Mākslas akadēmijai turpmāk sadarbojoties ar Doma ansambli, ir īpaši Rīgas 800 gadu jubilējai tuvojoties, kad uz šīs pašas pagalma konsoles ar logiem Doma baznīcā vajadzētu pacelties atjaunotie bīskapa Alberta skulptūrai. Tagad pāris vārdus idejas autorei Ievai Rožumai, tai enerģiskai jaunajai skaistajai un uzņēmīgai muzeja darbiniecei, kura ir iznesusi ideju un kur būtībā ir šo izstādi arī izvirzīt mums. No savas puses var teikt, ka stiprot un Andrija komentu to vārtu vienu, 15 cilvēkiem radošajās metrākajās pirmā elīt mums saistīt tieši ar šo vienu, ar domu, ar domu krustēs izstādi. Thank you.
Kā tavs veidojums šeit jūtās? Nu, jā, nu, tas viņam būtu jāpaprast patiesībā. Nu, es domāju, viņš jūtās tā, tas ir viņa mūžā tādu vienu izstādīt, viņa ilgajā mūžā, kā zinām, viņa pats jau dzīvo. Viņa esam trīsreiz ilgāk par cilvēku. Viņam tas būtu sevišķi maz laiks sprīdis. Es domāju, ka es labāk viņu uzdot, jo viņš tomēr nevar runāt un smanīt, viņš vīniņ arī nevar, viņš ir tā teikt. Jā. Okay. Tā tiek konservēts. Paldies! Kristap, kā tavs darbs šeit jūtās? Kā viņam šeit iet? Viņš labi jūtās. Labi, viņš ar šo tāpi sarādis? Viņš, man liekas, ir pilnīgi sarādis. Viņš ir absolūti sarādis. Un kā tu pats jūties?
tā kā darbs. Ja darbs ir sarādes, tad man liekas, ka es arī tomēr esmu to izdarījis to pašu. Nu, ja viņš ir sarādes, tad jau man liekas, ka es tomēr viņu kopā esmu. Bet... Vēl ir kaut kas no darbiņiem? Kas tas ir? Kā lielo, tas ir mazais. Pēc šitā mazā tika veidots lielais. Principā tas bija ģipsis, bet tagad viņš ir atliec bronzā. Viņš tāds pumpains ir, bet tas nekas. Es domāju, ja sarādes ir lielais, tad sarādes ir mazais. Un, var sakot, es kopā ar visu to un viss ir ļoti labi. Ja, nu kā, nu vienkārši uzveidots tik mazais no sākuma. Pēc mazā tika uzveidots pēc pats tā kā tās liels ģipsis un attiecīgi. Pēc tā lielā ģipša tika kalts akmenī, pēc tam, kad kaļa akmenī tajā jūt, kad, bet tas, kas tajā ģipsī, tas man vairāk, piemēram, nepatīk vietā, galīgi. Tad tie akmenī to mašīnu sāk veidot nu, kaut kāds tāds savas formas, nu ne jau tā globālā mērogā, bet nu, tāds, diezgan tāds, nu, knap jūtams, bet, nu, katrā ziņā tāds, nu, ne tā kā ģipsī, ja, piemēram, es elīdzinu šito etapu līdz tam galiznākumam, šitas, nu, it kā tā pats, tas pats tēls ir, ja, bet tur atkrīt šausmīgi daudz, nu, visādas tādas sīkas detaļas, kas, ko nevar ieraudzīt, noapaļotas, ja nedaudz, tur tāds trūks šķautnes, bet, nu, tas esmu es, un tā ir mana mamma manā bērnībā. Un tas ir viss vairāk neko. Tas četrikantēnais lielais tur tālumā, ja? Tas lielais, tā ir mana bērnība. Tas, ka viņas aplaisājas, tas nenozīmē, ka tā ir drausmīga arhaiska bērnība, bet nu vienkārši nozīmē, ka tas tomēr, nu, bišķi sen, nu cik sen, nu labi, nu gadu 15, bet tomēr tā ir bērnība. Baigi labie darbi, tiešām man ļoti patīk. Tavs darbiņš jūtās šeit? Svaigo gaisu vienkārši elpo, jo viņš tikam tu ticis pie gaisa. Vai viņš šeit ir pieredzis? Viņš cenšās pieredzis. Un pats? Kā tev pašam šeit? Pašam baig supanīgi. Vispār labāk grūti iedomāties. Labi. Un kā šo sauc? Šo sauc par Goldāta. Tematiskais sižets, tā varētu teikt, jā. No visiem zināmiem arhīviem paņems. Savā laikā mums uzdev veidot astrālās dzīvības. Tas ir katrs saprast no tā darba, kā viņš var parādīt, kas tā ir astrālā dzīvība. Un tā es viņu mēģināju risināt. Tie ir ģeometriski, ne tad ģeometriski, bet savā stilā. Jo šito stilu es nekad no viena nebija skatījies, to es viņu pats sāku tā, un es ar viņu uzskatu pa nobeigtu diezgan. Un kā viņu sauc? Tas skaitās astrālās dzīvības, un tas ir potenēts dips bronzā. Viņš jūtās ļoti labi, viņš iederās apkārtējā vidē, tieši pieskaņotas tādai vidē. Labi. Un vai tas ir simbols, vai tas ir jautājums, vai tā ir atbilde, vai tas ir veltījums, kas tas ir? Tas varētu būt kā simbols. Vispār katram viņš jāsaprot, kā katrs to vēlās saprast, jo katrs darbā mēģina saskatīt savu. Pašiem noskatīties to visu procesu, kas ir 4. Kursu studenti. Jā, un tas baltais, lielais? Jāprasa šim kolēģim, kas te patais muguras stāv, lai viņš pasaka intervijā. Tas ir viņa? Jā. Marti! Jā!
šiem gaišie. Nu, tas ir Daurinītis. Daurinītis, babočka. Krīloškami. Jāk, jāk, jāk. Labi. Tas ir mēģinājums saprasties ar dabu. Tā ir tāda, kā varētu teikt, traktējums. Nu, man saruna ar dabu, viņams ir tā tēla izveidotā. Nu, viņš kā uz kaut kādu ziedam vai kumpuram līdzīgam uzlidojis. Un, jā. Un kā viņš šeit jūtās, kā viņš iedarās? Nu, man liekas, viņš baigi labi iedarās, jo viņš ir gaišs. Un, te viss ir tāds diezgan tumšs, un viņš ir ieraugāms labi. Un, līdz ar to ir mērķis sasniegts, ka viņš ir... Viņš ir kā dekartīvs darbs domāts un viņš izceļās, pat šļiškam noga izceļās šīnī vidē. Būtībā doma bija tāda, kad attēlot Samsonu važās iesietu un ka viņš rautās važas kopā īstenībā. Tas ir attēlots vairāk tas dvēseliskais, ko viņš iekšē izjūt. Ja? Attēlos tīra ar emocijām, ar sejas izteiksmi. Un tā ideja man ienāca prātā, tāpēc, ka īstenībā Samsons it kā ir attēlots ar īsiem matiem, bet viņam tas spēks smēlās matos. Ja? Un tā bija viena, tā ir viena no idejām. Ja? Viņš ļoti iedarās, es domāju, Samsons. Krustēja, tas ir pilnīgi kaut kas, tas nevar izprūkties, tas ļoti iedarās šeit. Un īstenībā liekas, ka viņš šeit ir tieši tur, kur viņam ir jābūt. Un kā tu patīvi? Es ļoti labi, man patīk šeit atmosfēra, šitā vieta. Ļoti jau patīk. Tad es nevis ēdu un pērku kādu ēdienu, lai pāēstu, bet es pērku ģipsi ēdienu vietā. Es vēl to vērtēju noteikti augstāk. Un tā. Mani sauc Pauls Saimons, iesauka. Jā. Vienkārši tas ir mans darbiņš. Viņš ļoti domāts ir tā. Viņš ir taisīts pilnīgi bez nekādiem stekiem nekā. Viņš ir ar rokām, tikai ar rokām taisīts. Parasti izmantojam stekus, kad līdzinām visu, bet es vienkārši vilku ar pirkstiem spēlēmēs tā formāli. Jā, un kā viņš jūtās šeit? Viņš jūtās varbūt pat īstajā vietā. Tātad, kas tas ir? Kā to no... Tā ir izjūta. Izjūta? Jā. Tā ir pateikāt, tas ir nevis. Vai daudz... Nu, katrā ir savādāk, jā, un mēs... Viņi arī tā komis kāds kopā, bet tā nezinu. Laikās, vajag izdevies viss dabūt kopā, un tā ir. Man ir doma visus tos darbus bišķi iedzīvināt, lai viņi ir atraktīvāk, lai nav tā tīri akmeņi, vai nav, lai viņi ir, lai viss, kas ir pustīgs, vai kaut kādā ziņā tās, lai tā izjūta ir, nu, lai nerodās tīri, ka tie ir tādi stīri, bet lai tā savienojās ar tev visu kopā līdz, tas ir cilvēki. Viņam nosaukums ir sapņi, bet īstenībā iecer bija citi. Bet mums pēdējā bija dots jau nosaukums, bet es mainīju to ieceru. Man likās, ka to nosaukumu tomēr var atstāt.
principā tā bija kā kultūra palieta, kas varētu būt apaudz, jeb kā te teica, izvīt no okeāna zīmē. Es domāju, ka tā vienkārši atbilde par šīs laika atbilde. Man pārdzīvojumi un doma atbilde tā ir, ka būtībā tas viss ir cieši saistīts. Jā, un kā viņš šeit jūtās šis tēvs, šajā telpā? Es domāju, ka viņš varbūt nesaplūst kopā ar visiem, bet atkal viņš varbūt nav tik izlicīts, un varbūt viņš atkal tik šausmīgi arī neizceļas. Es domāju, ka viņš šeit ir laikā kopā ar citiem vietā. Un kā tu pats šeit jūties? Ļoti labi. Es domāju, ka tas ir būtībā mans dzīves mērķis, sapnis būt kopā ar šiem darbiem. Labi, paldies. Tas ir pāns. Viņi bieži vien nosauc par velniņu, bet es domāju, ka viņiem tur diezgan liels atšķirības ir. Jā, un vai tas ir arī, kas tas ir? Vai tas ir simbols, jautājums, atbilde? Vai tas ir vēlpījums, vai tā ir doma, sajūta? Kā tu varētu klasificēt? Nu tā, man pēc ir, savām lietām. Man vienmēr ļoti patikuši grieķu teikas un tas mitoloģija tā vairāk skaitās. Un tai laikā es arī to vairāk tā palasīju. Tas ir pirmajā kursā, tas ir pirmā kursa darbs. Un tādēļ arī es domāju, ka tā ir atbalsts uz to pārdomu laiku, kad tas tika lasīts. Man viņš likās ļoti interesants un pievilcīgs savā ārējā un iekšējā būtībā, ka es domāju, ka man viņu vajadzētu atveidot. Jā, tas ir viens liels emocionāls darbs. Viņš sauc īgri, bet viņu sauc arī par izmisumu. Būtībā mēs ilgi nevarējām vienoties. Arī es nezināju, kādu viņam īsti nosaukt to. Viņu dēvē par ļoti grūtu, bet nu, tāds nu viņš man ir sanācis, tad nu, tāds padrums, augots. Jā, un kā viņš šeit jūtās? Varbūt bišķiņ padrūmi, viņš ir šitā jaukajai noskaņai. Vajadzēja varbūt tādi priecīgāki, bet varbūt kāds tāds arī tādu akcentu vajadzēja. Jā, bet kā viņš šeit jūtās? Pats? Vai viņam šī telpa ir īstā? Vai viņam šeit ir labi? Es domāju, ka jā, jo mūri jau vēst visu, gan priecīgo, gan mēdīgo. Tie mūri tik vien zina, kas šeit ir noticis, visi tīpumos. Ja ir kāds, kas kaut ko priecīgāk vēst, tad šis var kaut ko tā drūmāk uzspēlēt. Kā viņu sauc? Katrs skatītājs atrod savu. Es piespēlēju pie gala rezultātu, lai katrs skatītājs spriež par to, kas īsti tas ir. Principā tas varētu arī būt veltījums. Būt veltījums tādiem bojāgājušiem jūrniekiem, piemēram, Estonijas katastrofu upuriem. Jā, un kā šis tēls šeit jūtās? Šim tēlam principā vajag. Viņam vajag būt uz kādu tumu fonu, kā tas ir pašu laiku, kā redzams. Es domāju, ka viņam šeit varbūt patīk. Un tev pašam? Zināmos momentos man arī patīk, bet ir arī momenti, kad es domāju, ka nevajadzētu. Grūti teikt. No viens puses it kā kristīgā celtnē un tā tēla kā nārs. Tas būtu kaut kā nekā nesaderīgi, bet vispār šīs vēlums tik, jāsaka, statenisks, ka arī darbs ir. Viņš tomēr vairāk ir vertikāls, nevis horizontāls. Tā ir vienkārši tiešām, tā ir mierķiņa sajūta, tā varētu teikt. Thank you.
Vai tas ir simbols? Nē. Vai tas ir jautājums, atbilde, sajūta? Tas katrā ziņā, savā ziņā tas ir simbols, bet taisīgi kā matriarkāte, kā sieviete, kur ir pasaules centrā, viņa tur savā rokās vīrieta, kur ļoti darīs, ko viņa grib, viņa var viņu pacelt debesīs vai arī nomest zemē. Bet tad vienkārši, nu, ir kā sākot racionālu analizēt, es teicināju, ka tas patiesībā ir ļoti mūsdienīgs darbs, jo ir kā pašreiz, ja tā nosacīt, var teikt, pasaulē vēl patriarkāts visur pie varas un ir vīrieši, gan politikā, gan biznesā. Šis darbs nosaukums, kā viņam stāv pat rakstīts, ir dziesmiņa par mīlestību. Tā pamata doma tieši taisošo darbu kā tāds salīdzinoši brutāls tēls, kurš ir cīnās par savu eksistenci. Un pašā laikā viņam tomēr dzīves sirdī ir kaut kāds tāds tieksmes pēc maiguma un mīlestības. Ir kā tā priekšā tas fiziskais spēks vienkārši šis spiests ir kāds samarāt. Tas ir simbols, ja? Jā, tas tādā ziņā vienkār kļūst par simbolu. Tā. Un tad pašā laikā tas man tā pilnīgoši atsmaukas dzīves īstenībā. Manuprāt, viņš šeit varētu justies pietiekoši labi. Kaut gan šī gadījumā viņš nedaudz ir kļūst savādāks, kā tas dzīvē bieži notiekās, jo pašlaik viņš tur rokās liesmiņu, kas, manuprāt, arī nemaz neizstās slikt, bet vispār pamatītēšana darbam bija, ka tā ir strūpa. Viņam bija paredzēts, ka viņam no šīs kreisās acis tek neliela asariņa, kur piepild plaukus un tek tālāk. Bet šeit viņš jūtās labāk, jo šeit viņam nav jārā. Labi, paldies. Tas ir tik simbolisks, ka tas izskatās? Jā, man liekas, tas ir tik simbolisks, ka tur neko daudz komentārs nevajag. Vai tam ir tas ir kā kartas, bet es darbs man arī dabiski, nu tā viņa uztaisīja kaut kādās izskala akmenī, kādās četrās dienās es viņu tā mudīgi uztaisīja mālā, tad maz madrīgi, tad uzreiz taisīja. Es viņu kalu, un viņš kā bija sākumā kartas, bet tad viņš man lēnām ar vien vairāk stilizēja tās plastiskās formas pārta par caurumu. Jā, un it kā viņš ir kaķis, bet arī pašā laikā viņš ir kaķis, kurš grib kļūt par caurumu. Mantē. Tik liela un liela. Kaķis ir tik, kad uzlika pārējiem labi, jā, tas ir eģiptiešu kaķis. Centro Cubo. Instale.